Pēc pirmdienas spēcīgā negaisa un vētras vietās, kurās tās skāra vismagāk, turpina apzināt nodarītos postījumus un tajā skaitā Dobeles novadā, kur norauti ēku jumti un nolausti koki. Dobeles novada Tērvetes pagasta Zelmeņu ciematu vakar arī apmeklējis valsts prezidents Edgars Rinkevičs, paužot neapmierinātību ar pašreizējās krīzes vadību un koordinācijas trūkumu kopumā. Kādas ir iedzīvotāju vajadzības, lai tiktu galā ar postījumiem? Un vai novadām pašam būs gana resursi, lai sniegtu vajadzīgo atbalstu? Mēs esam sazinājušies ar Dobeles novada domas priekšsēdētāju Ivaru Gorski. Labrīt! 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 Sakiet, lūdzu, vai visu postījumu apmēru esat jau apzinājuši, kā ir šajā, droši vien vakardienā līdz pat vakaram veicies, kādi ir jaunākie dati? Protams, ka postījums visus vēl neesam apzinājuši, un tas prasīs noteikti vairākas noteikti nedēļas, lai līdz galam apzinātu, kas tad ir sapostīts un nopostīts. Bet primārie darbi ir izdarīti, tātad ceļa ielas atbrīvoti un publiskā infrastruktūra iebrauktos no kokiem. Tātad šie darbi izdarīti, pa lielam izdarīti arī tie darbi, kas tātad pagaidu logu aizklāšana, jumtiem, cik nu var šīs plēves arī saklāt un tentus. Bet, protams, arī laiks mums ir tāds, kad vējš joprojām ir, lietus ir un šie postījumi arī turpinās. Tātad lietus iekļūst arī šajās visās ēkās. Un tas, ko mēs vakar varbūt ne tikai ar prezidentu runājām, bet arī ministru prezidentu, kas arī vakarā ieradies pie mums, tad šeit nevar vilcināties. Šeit rīcībai jābūt straujai, valstī ir ātri jāpieņem lēmumi, lai faktiski mēs sāku palīdzēt iedzīvotājiem atjaunot to infrastruktūru. Un primāri tas ir dzīvojamās ēkas. Kas ir tas lēmums, ko jūs sagaidat no valsts, konkrēti runājot, lai tiešām pašvaldība tad varētu arī palīdzēt iedzīvotājiem? Faktiski tas, ko mēs jau vienojamies ar premjeru arī, ka mums jādod strādāt atbilstoši mūsu pašu saistošiem noteikumiem, kā mēs būtu rīkojušies tad, ja tie postījumi nebūtu tik lieli, un mēs varētu tik galā ar saviem finanšu resursiem. Tad jau nākošā vai aiznākošā dienā konkrēti lēmumi tiek pieņemti lēmumi par finansējumu piešķiršanu, un faktiski iedzīvotāji var sākt atjaunot savus īpašumus. Un to mēs runājām, ka mums vajadzīgas garantijas no valsts, par to, ka mēs varam noteikti summas piešķirt jau mūsu atrunātajā kārtībā, kas mums jau ir pašvaldībā izstrādāta. Mēs tam esam gatavi, mēs tam esam apmācīti un faktiski jau varētu ķerties klāt šiem darbiem. Tātad šobrīd tas, ko jūs sagaidat no valsts, ir finanšu garantijas? Finanšu garantijas un faktiski šodien man jādodās uz finanšu ministriju, ne tikai man, bet arī pārējiem. Novadu mēriem, kurus ir skāruši dabas stihija, jābūt finanšu ministrijā 12. Un es saprotu, tur arī varētu pieņemt gala lēmumu par sākotnējām summām un izmaksas kārtību, kādā veidā tad mēs sākam palīdzēt reāli iedzīvotājiem. Ja mēs runājam par tām vietām un par bojājumu un postījumu tipiem, kam šī palīdzība arī būs vajadzīga, no pašlaik apjaustā, kā jūs teicāt, vēl vairākas nedēļas var paiet, lai līdz galam visu iezīmētu, kur tad ir lielākie zaudējumi, kāda veida īpašumi ir cietuši, vai tās ir individuālas ēkas saimniecības vai kādas zemnieku saimniecības, kā izskatās šis? Šeit, protams, ir ciets viss, gan daudzdzīvokļu dzīvojamās mājas, gan individuālās mājas, gan saimniecības mājas ir arī jaunbūvis, kur ir zemniekiem lielie angāri cietuši. Faktiski viss, kas vien varēja ciest, ir ciets. Ja šīs varbūt ne visā teritorijā par laimi, bet šīs zonās, kur gāja pāri šis krusa un viesulis, tur ir bojāts pilnībā viss. Un to savām acīm, kā es minēju, pārliecinājās viss arī valdības pārstāvi par to, ka jebkurš jums no tālienes varbūt liekas, ka viņš ir kārtībā piebraucot tūmā, un pienākot, tu redzi, kad visi vienos caurumos un faktiski nekalpo savu mērķi, jo ēks aplūst. Un tātad, kā jau jūs minējāt, šodien 12. Finanšu ministrijā tikšanās jūs arī citu šajā dabas stihijā cietušo pašvaldību vadītāji tur būs un runāsiet par finansiālo atbalstu. Jūs teicāt, būtiski ir runāt par sākotnējām summām, vai šobrīd jums ir skaidrs, kādas ir tās sākotnējās summas, ko tieši Dobeles novads sagaida, kur arī finanšu garantijas būtu nepieciešamas? Mums jau ir iestrādāti, bija savos saistošies noteikumi. Šī sākotnējā summa mums bija iestrādāti 2,5 tūkstoši.
ko mēs būtu maksājuši. Nu, es redzu, šī summa ir aptuveni līdzīga 2,5–3 tūkstoši uz mājsaimniecību līdz, protams, kur mēs sākam darboties. Jo šeit tad mēs varam reāli, kur nepieciešams pirkt, varbūt kaut kāds jau jumta seguma materiāls, kādam izmaksāt, kas jau ir sagādājis pats kaut kāds darbus vai materiāls iegādāties. Un reāli mēs par to finansējumu varam izdarīt daudz. Skaidrs, ka šis finansējums tiešām ir neatliekami vajadzīgs, lai cilvēki varētu kaut cik kārtībā savest savus īpašumus. Mēs turpināsim arī sekot līdzi, kāda tad būs atbalsts no valsts puses. Paldies par sarunu, šorīt. Paldies liels. Paldies. Dobeles novada domas vadītājs Ivars Gorskis stāstot par situāciju Dobeles novadā un jau par tikšanos finanšu ministrijai, kas šodien paredzēta gan viņam, gan arī citiem cietušo pašvaldību.